Šis ir pieci. Šis ir kārtējais gadījums, kad superhitu Šazams ir noprognozējis. Jā, ceturtais man jau no... Jā, jā, tu esi ceturtais. Jā. Ceturtais gadījums. Klausi, jā, bet tiem varbūt tās, kas nezin, ir jāpastāsta šis, jo es kaut kā pats arī tikko iedomājos. Nē, es jau kādu labu laiku, tas labais laiks ir kāds pusotrs gads, patiesībā par, nu man bieži cilvēki vaicā, kā tu zini, kas būs modē? Kā tu var sākt spēlēt to, kas kā tu, tiešām... Kā tu zini, kas būs modē? Jā, tu biji pirmais, kas uzlika Safe and Sound, piemēram, Latvijā, jā. Es biju arī pirmais, kurš par Radio Sex on Fire nospēlēju. Es neko, ne to vien es savā dzīvē izdarīju. Bet ne par to stāsts. Man ik pa laikam mainās tie informācijas ieguvu savoti, kur, kas, protams, iet kopā arī ar kaut kādu intuīciju, vai ne? Bet jāatzīst, ka kopš Shazam publicē savus ikdienas topus, es esmu atbruņots. Pagaidām nevienā brīdī... Šie nav neko greiz aizšāvuši. Un es pat nezināju, ka viņi tos topus veido tāds, bet ja tā padomā tas loģiski... Tas mājaslapās, tad cik jā. Vislabāk apstāvus. Bet jā. Ja tā pa... Ah, nē, es gan vienreiz biju pats skatījies, tikko atcerējos pareizi, burtiski nesen. Bet ja tā padomā, tad tas ir diezgan loģiski, nu kā, sāks skanēt dziesmu par rādio, ja tā ir vienkārši kaut kāda dziesma, cilvēki nepievērš uzmanību. Bet ja tā ir forša dziesma, viņi uzreiz sāk šazamot. Nu jā? Šazams jau redz šos datus, viņi skatās, wow, piemēram, Wake Me Up pēkšņi kļūs ļoti populārs strauji, ja tātad šī dziesma būs, starp citu izrādās Blurred Lines ir pagājušā gada numur 1 un Wake Me Up ir numur 2 pēc Shazam. Tā varētu būt. Nu, lūk, bet tom gribēju arī par mūziku uzreiz stāstīt tālāk. Medi, medības et vaļā, Artūrs Medis ir šeit, lūdzu, aiziet. Paldies, paldies. Tas ir jingles. Paldies. Un pirmā lieta, ko es arī gribētu sākt, ir tieši saistīta arī ar mūziku proti. Jā, redzi, Google ir ļoti daudz, ne tikai taisa dažādus noderīgus vai mazāk noderīgus projektus, bet viņiem ir arī sava tāda tā kā dažādas vairākas izpētes grupas, jeb risēžu grupa, un vieno šādām risēžu grupām saucās Big Picture. Un liela bilde, tātad nevis burtiskā nozīmē, bet nedaudz pārnestā, tātad paskatāmies uz kaut ko, nu tā kā no attāluma, no laika attāluma, no, no kaut kā vairāk. Un viņiem ir viens šāds projekts, ko viņi uztaisīja, kas tā arī saucās Music Timeline. Es man šķietās redzējis, man Ulis demonstrēja. Un, un šis te big picture projekts Music Timeline faktiski attēlo, ko mēs drusku vēlāk ieliksim, tātad arī saiti Ulis ieliks, un attēlo sākot no 50. Gadiem līdz pat 2000, no 50. Gada līdz pat 2010. Gadam, mēs redzam pa 10 gadiem, kas kurā 10 gadē kāds mūzikas stils ir bijis populārs, dominējis, sācies vispār un vai arī norietējis. Un pat vēl vairāk mēs redzam ne tikai, kurā 10 gadē, kurš mūzikas stils ir bijis populārs, mēs redzam arī, kuras izteiktas grupas un pat kuri konkrēti albumi šajā 10 gadē ir īpaši izcēlušies. Labi, izskatās aptuveni šāda. Pēc kādiem, tu zini, pēc kādiem datiem viņi to ir iztukoši, jo, ja godīgi, man vienmēr atkal, tā ir atkal profesionālā problēma, vienmēr šādas tabulas liekas tāds ļoti diezgan subjektīvs jautājums ir pēc kādiem datiem un ar kādiem rīkiem tu to nomēri. Es lasīju, es tagad uzreiz nepateikšu, bet viņi šo informāciju apdeito ik nedēļas. Tātad tas nav arī tikai uztaisīta statistika informācija, tātad viņi arī seko līdz no kaut kuriem šos datus iepumpē. Bet vai šī karta parāda to, kā mēs, piemēram, atskatāmies uz 50. Gadu mūziku šodien? Jo tas ir tas, kā man tas bišķiņ šķīt, tad, kad es to papētīju to. Redzi, izskatās tā, ko es te redzu. Tā, Google Play Music viņi ir piesaistījuši klāt, tātad kādi albumi ir cilvēkiem šeit pieejami, bet es tiešām sīkāk neizpētīju, nepateikšu. Nu viņi tāpat kā Shazams lieto savus Google Play datus. Ir viena laba lieta, kas ir forša, ja tu tikai tagad sāc interesēties profesionāli. Nu, ja tu tā domā, kādu dienu tu varētu ar mūziku strādāt profesionāli, ja tu par to sāc interesēties, es piekritīšu Artūram, šī ir viena no lietām, lai vispār nu tā uzreiz pirmajā brīdī saprastu, kas ir kas un kas seko kam. Tieši tā arī. Bet kas man šeit patīk, pirmkārt, cik es apskatījos, ļoti precīzi tomēr šī informācija parādās, un mēs redzam, ka 50. Gadi ir izteikts easy listening un džēza laiks, un
mēs redzam, ka 60-tie ir pops un kas tas zilais folks nedaudz parādās, ja, hippie laiks, tātad mēs redzam, ka 70-tie, un roks jau sāk parādīties, un 70-tie ir izteikts roka laiks un pops un folks tur patās blakām ir un 80-tajā jau ir metāls. Alternatīvā mūzika dzimst rekord arī, jā, apakšā. Jā, un 80-tie principā rekord sākas hip-hops un raps un kas tagad iet vairāk plašumā un alternative un indie un tā tālāk. Bet vēl man patika, kas tas, ka augšā ir šī meklēšana. Tu ieraksti tur kādu grupu, piemēram, es ierakstīšu Nirvana. Un skaties, tom šis tev patiks, paskaties. Un tiek attēlots, kuros gados, cik tad šī te Nirvana ir dominējusi. Mēs visā redzam, pasaulē. Jā, 90. Gadi, un ja mēs uzbraucam, mēs pat redzam visus Nirvanas albumus, kuros gados cilvēki tā kā šos albumus ir klausījušies, iegādājušies. Ir kaut kāda viegla adrese šim, jo es jau, kamēr Artūrs stāst, jau minūtes 5 mēģinu to pats uzgooglēt, bet man tas neizdodas. Vieglāka adrese, ko es jums pagaidām varu nosaukt, ir search.google.com Sleepsvītra Big Picture Sleepsvītra Music Big Picture un Music. Okay. Music, jā. Okay, tas un, neaizgāja. Ja neaizgāja, tad vēl nedaudz vieglāku adresi es varu nosaukt sekojuši, tātad j.mp tā kā jump, ja j.mp, slīpsvītra 1 j lielais c, lielais j jā. 7 lielais e, mazais k ļoti interesanti klausām jā. Drīkst vēl vien piemest variants. Something wrong here http e.uz slīpsvītra Google Music nu arī ļoti labi, paldies tev Paldies. Nu, lūk, manuprāt, tas tāds interesants servis, un tas strādā, un ir vērts papētīt. Nu, ierakstam, man interesē vai arī tādi, nu, interesanti izpildi. Ierakstam Sinu visu Sebastianu. Mēs tieši atcerējāmies nesen. Tad... Jau ir, Uld. Ir parādās, kurā laikā šie bija ofalāti. Nu, ar visiem singliem, pagaidi. Nu, kas vēl varētu būt vēl tāds? Wickfield, jā? Wickfield. Ira! Johai Dievam parādās viss. Šis Rīgs, to es nebiju par to sēžu, es nebiju tā to ievērojis, bet klausies, šis Rīgs taču tāda štēle kā All Music vispār bet, protams, izmēt ārā no biznesa. Bet par to ir uzsāds. Vienīgi, un kas ir labi, tad, kad apskaties, piemēram, to pašu Wickfield apakšā ir ne tikai albumu, bet arī apraksts. Goran Gora tur ir? Apakšā ir arī apraksts. Raimonds Pauls nav. Goran Gora arī nav. Nu, lūk, bet prāta vētra ir, piemēram. Un arī prāta vētra, mēs redzam, bija populāra kaut kur 90. 2000. Gada pirmajā pusē. Tad bija klusums vairākus gadus. Un tagad nāk atkal jau 2010. Gads, kad ir četri krās. Nē, kad tas vēl viena klusā daba, jā, un tā. Nu jā, lielā mērā izskatās, ka tas tomēr balstās arī uz to laiku, kad tie albumi ir iznākuši, vai ne? Mhm. Nu lūk, tas, kas nedaudz, protams, ir žēli, ir tas, ka es vismaz man rādu, ka Google Play Music nav pieejams mūsu valstī, gan paklausīties tu nevar. Restīvi, tiem tur kaut kur ārpus mūsu valsts vai tajā pusē okeānam cilvēki var arī uzspies uz albumu un uzreiz paklausīt. Bet, piemēram, mūsu valstī ir Groove Shark pieejams. Pilnīgi bez maksas. Ver vaļā un klausies. Un tas RDO arī, man liekas, pieejams mūsu valstī, vai tā, ne? Tā ir, jā. Tagad tas ir bez maksas arī un tā. Nu, skaidrs, Google mūzikas projekts ir pirmā lieta, kas šodien nomedīta mēģina medībās. Noderīgs rīks visiem, kas grib ar mūziku ņemties, tad Music Timeline. Tieši tā. Otrs rīks arī būs ļoti noderīgs, un šeit es gribu jums to tiešām kaut kā nodemonstrēt. Un... Demonstrē Uldim, jo tu vienreiz mani jau esi pagūst šonadēļ šitā parādī. Uldi, skaties, re, kur ir draugi, ja? Neiedomājies, tu internetu kafejnīcā gribi ielūgoties kādā sociālajā tīklā, draugi būs piemērs, ja? Kādā sociālajā tīklā. Tai brīdī, kad tu ievadīsi šeit e-pastu un savu paroli... Vai lidostā, piemēram. Nu jā, tieši tā, tad, kad tu ievadīsi savu e-pastu un paroli, ir liela iespēja, ka ir kaut kādas programmiņas, zina, kas nozog, vai uz svešu datoru, ja to dara, nozog tavu paroli. Vai arī dažkārt lapas tiek uzlaustas un tā parola tiek uzlaustas tā tālāk. Es parādīšu, kā pagaidām tas ir draugos un nākotnē cerams, ka tas būs arī citur, būs iespējams ielogoties sociālajos tīklos, neizmantojot, tātad nerakstot uz taustiņiem absolūti neko, nerakstot nekādas paroles. Un šeit, kā tu redzi, apakšā draugos, jau tagad ienākot pirmajā lapā, mēs redzam, apakšā ir maza tāda ikoniņa, kur atvarās QR kods.
Un tad man ir tāda jauna aplikācija, par ko es līdz tās tās. Tas nav parastais QR kodu lasītājs, ne? Nē, šis nav QR kodu lasītājs, šī ir tāda aplikācija, kas saucās Capture In. Absolūti jauna aplikācija, pie kam radīta Latvijā un vakardien tikai tika prezentēta. Un šajā te Capture In aplikācijā, es šeit ievadu, man šeit ir mans unikālais tāds PIN kods. Un skaties, atverās tātad, atverās tāds kā QR kodu lasītājs šajā aplikācijā. Mm-hmm. Un tagad skatieties uzmanīgi, kas notiks tūlītās man datorā draugiem. Es nolasu, ļoti ātri nolasās šis te kods, un burtiski pēc sekundes, es apstiprinu, un burtiski pēc pat mazāk, nepagāja pat sekunde, kad mēs esam iekšā draugos. Tātad uzņēmums DPA vakardien prezentēja, man bija tas gods būt arī klāt, šo aplikāciju, kas saucās Capture In, aplikācija viedtālrunim, vienalga iPhones un vai aizsardz, Android. Un aizsardzība ir dubultā. Ja tev nospēr telefonu, tad vienalga ir jābūt tavam kodam, lai paņemtu neiet tos draugus. Protams, otrām kārtām, tātad, ko mēs šeit saprotam, mēs neievadam absolūti, neko taustiņai nepieskarmies, tātad mēs neievadam paroli. Tā ir aizsardzība numuru 2. Aizsardzība numuru 3 ir, ka katrs šī lapa tomēr šīs paroles kaut kā saglabā. Tātad, ja uzlauž šo te Capture In, tur nekas netiek saglabāts. Tātad, nekādā mākoņa servisā viņi nesaglabā paroli. Vai, tu, faktiski, vai šis parāda kaut kādu nākotnes tendenci, ka paroles beidzās vispār? Kā tev šķiet? Paroles jau, tas jau kopš 2000 kaut kāda 4. Gada, tātad jau 10 gadus mēs runājam par saucamo OpenID, ka paroles beidzās, ka mēs logojamies iekšā ar kaut ko citu, ar kādu servisu, ja piemēram Facebooks grib būt. Tas, kurā visi, ar ko visi logojas savās lapās iekšā un tā tālāk. Un šis, es ceru, ka viņiem aizies, jo, protams, būs ļoti grūti, viņi ir startējuši ļoti, ļoti, viņi ir unikāli, bet viņi ir startējuši ļoti grūtā tirgū, kā es teicu, Facebooks īstenā grib būt tas, ar ko visi kaut kur iet iekšā. Bet iedomājies, kas notiks, ja, piemēram, šādas te Capture In saliek visādi servisi, tādi kā e-pasts, inbox vai Gmails un tam līdzīgi, sociālie tīkli, dažādas kaut kādas lapas. Tas man izklausās pēc tā, ka pirksti nav jātrenē. Pirmkārt, pirksti nav jātrenē, otram kārtām tu vari rakstīt sarežģītu paroli, kuru tu pat vari arī neatcerēties pats. Taisnība. Un tev vienmēr tālrunas taču ir līdz un vietālruņa kļūst aizēja vairāk. Tas, kas man šķiet interesanti, cevišķi mūsdienās, kad fiziskā pasaule aizvien vairāk satieks un nākotnē satiksies vēl vairāk ar digitālo pasauli, man liekas tas, kad pavarās miljonus iespēju kā izmantot šo aplikāciju. Un tagad padomā sakojošo. Es pienāku pie sava automašīnas, es nevalku ārā atslēgas, es noskanēju QR kodu un automašīnas durvis atverās. Ja arī to pierāca meitene, saka, jo haidī, vad izlādējies telefons. Tad mēs nekur nevaram braucam braukt. Ar taksi. Braucam ar taksi, jā. Iedod uzzvanīt. Nē, nu kā, tad es varu paņemt meitenes telefonu, ievadīt savu šo te kodu. Tā tas arī strādā? Protams, jā. Tu var apstādināt čalī, teikt, tev jau iedod man jāatver mašīnu. Tieši vaļā. Tā, ja tu zini savu kodu, protams. Nākamā lieta, piemēram, pagā, vakarā. Bet cik tad tas kods ir garš? Nu, cik tu gribi sākot ar 4 zīmēm? Kā ar 4 zīmēm? Nu, minimums ir 4 zīmes. Nē, nu tas ir tavs unikālais, tā kā paroles ar sakrīt. Tad ieliks 4 nulītes vai 4 vienīgs, nu pats vainīgs, jā. Uzliec labāk, arī sarežģītāku, bet atkal ne savu dzimšanas datumu vai ne personas kodu. Bet iedomājies, ko vēl varētu darīt, tātad tu pienāc... dzīvokli tu šādā veidā vari atvērt vaļā, ja? Vai arī, piemēram, tu makā nēsā līdz sava dzīvokļa šo te QR kodu un tev atbrauc kāds viesis un savu pie durīm saka, un viņš tev zan saka, oj, pagai, tulīt, es tevi ielaidīšu, un tu noskanē savu QR kodu un durvis atvarās un tavs uzticamais viesis ir iekšā. Tā jau var cepeškrāznes liekt iekšā un ko tik ne? Iedomājies par leduskapi, ja? Tā, tu uzliec leduskapu, ka tu var atvērt tikai noskanējot, bet papildus arī ieliec opciju, kad izņemot pēc 7 vakarā. Jā. Vai pēc 11 un tā tālāk. Jā, un ikreiz, ka kāds tavā dzīvoklī ieslēdz Ogre TV, lai viņš dabūtu Ogre TV, viņam arī kaut kas ir jānoskanē. Es gaidu, ka telefoni būs iebūvēti plaukstā. Ja tad varēs vienkārši pie roku. Nu, arī runāt ērti. Nu, nav ērti, nogurst roka. Jāmaina. Trīs lietas, labas lietas. Kas ir trešā lieta šī rīta mēģi medībās? Trešā lieta arī, par ko es esmu ļoti priecīgs. Vispār, ja tā padomā, šodien visas trīs lietas... Vai priecīgs? Šodien esmu tāds ļoti priecīgs, jā, visai dienai uzvilties. Bet trešā lieta saucās Unity, tā varētu viņu saukt, getunity ar y.com, un ko dara šī lieta? Šī lieta man tiešām īpaši patīk, nedaudz kaut kas līdzīgs, kāds teiks, jā, bet nu, man ir Dropbox tā tālāk, bet
bet šis ir drusku savādāk un nedaudz līdzīgi, bet man liekas daudz ērtāk. Tātad, ko mēs var, es mēģināšu, cik vien es varu pats izstāstīt saviem vārdiem. Es uzinstalēju šo aplikāciju savā mobilajā tālrunī, un es uzinstalēju šo aplikāciju sev uz datoru. Mm-hmm. Un šai aplikācijai uz datoru es norādu vienu folderi, kur visi dokumenti un visi citi folderi, kas atradīsies šajā folderī, tas var būt galvenais datora folderis, tas var būt atsevišķs folderis. Šie visi folderi sinhronizējās ar manu mobilo tālruni, nu vietālruni, kas nozīmē, ka es varu savā mobilajā tālrunī piekļūt šiem pašiem datiem, kas man ir datorā tieši šajā folderī. Un pie kam viņi man šeit, kaut vai man, ja man datorē bardaks, man viņi šeit attēlojās skaist, man parādās tātad sadaļas mūzika, sadaļas dokuments, sadaļas filmas, sadaļas faili kaut kādi, un man šeit ir ērts search, tātad meklēšanas funkcija, kas te vēl ir. Un es no šajienas varu ar tiem failiem dalīties. Tātad iedomājies, ka tāds Dropbox, bet daudz ērtāks, daudz vieglāk lietojums, daudz patīkamāks, un es teiktu, nu, kaut kādā veidā man, es jau, cik es pamēģināju, man, protams, šī aplikācija patīk daudz labāk. Es varu šos te failus, kas tātad svarīgi, šie faili neatradīsies tev, telefonā, nepiesārņos. Tas ir būtiski, tā bija ziepa ar Dropbox, jā, tiešā, ka tev nepiesārņos, nepiesārņos tavu datoru, joprojām, tavu telefonu, joprojām tie visi faili ir uz datoru, vienkārši es viņiem, piemēram, paņēsim kādu bildi. Es ļoti ērti piekļūtu šiem attēliem klāt, pie kam pasties, cik viņi ātri uzreiz atverās. Mm. Nu, mums te kaut kas aizkavējās, kaut kā testējot, sanāca ļoti ātri. Un es varu šos failus leju pielādēt savā telefonā, es varu, protams, ar viņiem arī uzreiz šeit dalīties un darīt kaut ko savādāk un tā tālāk. Unity. Jā, ieliksim arī visus links, protams, kā mūsu Twitter kontā, lai smuku var redzēt. Šī starp ir aplikācija, kuru es jau esmu sācis lietot un lietoju un esmu apmienāts. Jo dažkārt ir tā, ka tev ir atsūt, piemēram, kāds fotogrāfs kaut kādu bildi vai kaut ko uz datora uztais screenshot un domā tā, ok, kā es viņu tagad dabūšu savā telefonā? Nu, protams, tur var sūtīt e-pastā, var izmantot kaut ko no tā, ko mēs esam jau agrāk stāstījuši, bet šis ir jauns foršs veids, iemet folderī un viņi ir tavā telefonā gandrīz vai uzreiz. Super! Ārturs Mēnis, dāmas un kungi, kā vienmēr nomedīs līmenī gan aplikācijas, gan vēl viss kaut ko. Ārturs, tiekamies pēc nedēļas šinī pat laikā un šinī pat vietā. Tieši tā, čau visiem! Čau!